viena un baiga, svētīga vēlēsīs. Viena pilna un baiga, ir svētīga vēlēsīs. Jūrija, vēka raidi balkuā, jūrija, lai aizgāja draugs, atsistai nevienā saigu. Bazūnes solo Edvards. Edvards, aplauz Edvardam. Un kas tev tur blakām atot trompeti, Jāni? Trompeti, tā ir bazūņa, ja trombons. Trombons, nu? Jā. Un kā tad gundziniekam ir iktīgi vārds? Jānis. Nē, man te saka, ka Pēters. Nē, Jānis. Un ģitāra ir Pēters. Tātad viss ir pareizi, ja? Vēlreiz aplausu burvīgai grupai LĪGO!